Divas dienas pirms 2023. gada vēlēšanām Slovākijā saziņas lietotnē Telegram parādījās video ar fotoattēliem un pavadošu audio, kas lika domāt, ka partijas progresīvā Slovākija līderis Mihails Šimečka gatavojas pirkt balsis. Drīz tas tika pārsūtīts arī WhatsApp ziņās un nonāca Facebook, kur cilvēki ar to dalījās. Tā bija mākslīgā intelekta ģenerēta balss. Bija divas problēmas. Viena, ka pats video ir kaut kas tāds, kas mulsināja daudzus cilvēkus, un viņi domāja, ka tā ir mana balss, jo mākslīgais intelekts jau šodien to spēja, un Eiropas Savienībā jau ir tiesību akti, kas regulē mākslīgā intelekta izmantošana. Otra lieta, tas bija aģitācijas klusuma periodā, kas nozīmē, ka šajā periodā vairs nebija jāatcilā nekāda politika. Saprotams, ka to ir grūti pārbaudīt sociālajos mēdījos. Tas nav vienīgais šāds piemērs. Šogad ASV iedzīvotājs saņēma it kā Baidena balsa ziņu ar mudinājumu taupīt savu balsi novembra vispārējām vēlēšanām nevis piedalīties štata priekšvēlēšanās. Bet Donalda Trumpa atbalstītāji izveidoja attēlus, lai veicinātu viņa izredzes melnādēju no amerikāņu vidū. Ar šādu veidu materiāliem nāksies saskarties arvien vairāk un visdrīzāk arī Latvijā. Tāpēc par mēģinājumiem ar dzeļviltojumiem jeb viltotiem attēliem video vai audio ietekmēt vēlēšanas šonedēļ stājās spēkā krimināla atbildība. Taču ne viss, kas ir radīts ar mākslīgā intelekta palīdzību, būtu paliekams zem tās. Tas, kas ir sarežģītāk un kas ir jāatrisina, domājot par nākamajiem vēlēšanu cikliem, ir mazāk kaitīgi dziļviltojumi izmantojami. Piemēram, kāds izmanto savu balsi, aizdodot viņu savas partijas teiksim, kampaņas organizētājiem. Un, teiksim, potenciālais kāds pilsētas mērs apzvanā gandrīz visus savā novadā iedzīvotājus un katram sola to, ko viņš vēlās dzirdēt. Šobrīd mākslīgā intelekta tehnoloģijas teorētiski to ļauj izdarīt. Mākslīgā intelekta izmantošana priekšvēlēšanu aģitācijai šobrīd ir Saeimas darba kārtībā, jo to izvērtēt mudināja valsts prezidents. Pagājušajā nedēļā beidzās priekšlikuma iesniegšanas termiņš. Viens no to iesniedzējiem ir Korupcijas novēršanas un apkarošanas birojs, pēc kura iniciatīvas prezidents arī aktualizēs šo jautājumu. Jebkura valsts un katra valsts šobrīd taustās, skatās uz to, kādi būtu tie risinājumi, lai kaut kādā veidā ierobežotu šādu satura izplatīšanu, vai arī otrādi iet to otru ceļu, proti ļaut izmantot mākslīgā intelekta sistēmas, bet ar tādu domu, ka atklāt informāciju par pašu faktu, proti, kad mākslīgais intelekta sistēmas ir izmantojušas vai ģenerējušas aģitācijas saturu. To piedāvā arī KNAB, nepārprotami norādīt, ja ar deputāta kandidātu vai ar partiju saistītu cilvēku attēlu video vai audio, radīt izmantojot mākslīgo intelektu. Bet, ja tas tiek pārkāpts, KNAB šo aģitāciju aptur. Valsts kancelē turklāt rosina priekšvēlēšanu laikā aizliegt izmantot tās augtās botu armijas, jeb automātiski pārvaldītu sociālo tīklu kontus. Šāda mākslīga iejaukšanās vēlētāju gribas veidošanā kropļo šo te pašu vēlētāju brīvo gribu. Mēs esam bieži redzējuši šos te saucamos botu uzbrukumus. Mākslīgi tiek veidots tāds iespējas, ka pieņemsim šeit priekšvēlēšana aģitācija ir plašs atbalsts. Turklāt, definējot likumā šādu automatizētu botu darbību kā nelikumīgu, būtu pamats vērsties pie sociālo tīklu platformām, lai to apturētu un Eiropas regula platformām liek to ņemt vērā. Par KNAB un valsts kancelējas izvirzītajiem jautājumiem likuma grozījumos rosina domāt arī providus. Vienlaikus centra vadītāji atzīst, ka tas nebūs viegls uzdevums, jo mākslīgā intelekta tehnoloģijas attīstās ļoti strauji. Šobrīd tā ir tāda kaķa un peles spēle par to, kurš piemērosies ātrāk. Un, ja mēs gribam nosargāt mūsu demokrātiju, mums ir jābūt ļoti vērīgiem par to, kas notiek. Un mēs nedrīkstam ļoti atpalikt ne ar regulāciju, ne arī iespējām kontrolēt šos jautājumus. Tikmēr Saeimas deputāti ne koalīcijā, ne opozīcijā savu piedāvājumu jaunajiem regulējumam pagaidām vispār nav piedāvājuši. Mēs arī konstitucionāli atbalstam, bet to, ko mēs redzējām, to savu pievienoto vērtību šajā diskusijā par vēlēšanu ietekmēšanu, tā skaitā no ārvalstīm, bija šie krimināla likuma grozījumi, ko mūsu frakcija iesniedza, un tie arī šodien ir izsludināti. Mēs atbalstam šo iniciatīvu, un profesionālajai diskusijai parlamentā pieaicinot attiecīgās drošību un tiesību sargājušās iestādes ir jābūt. Ļoti labprāt visus šos priekšlikumus izskatīt pēc būtības. Manuprāt, šobrīd tā ir tāda eksperta līmeņa saruna.
Atbildīgās komisijas vadītājs atzīst, ka, lai arī priekšlikuma iesniegšanas termiņš beidzies, situācija vēl pārunās darba grupā un jaunas iniciatīvas, tostarp no deputātu puses, vēl var sēkot. Es domāju, ka šeit nevajadzētu nekādas domāt par kaut kādam sazverstībām teorijām, ka deputāti to negrib. Es domāju, ka mēs visi, ka deputāti arī ir cilvēki, un mēs ļoti daudz no mums, mēs vēl nezinām, kas ir mākslīgais intelekts. Varbūt daži baidas, varbūt daži sākat lietot. NATO strateģiskās komunikācijas centra vadītājs gan mudina būt gataviem piemēroties gan ātri. Daudz, kas atkarīgs no tehnoloģiju kompānijām, kas varētu piedāvāt efektīvus kontroles rīkus, taču arī veids, kā paši ķeramies klāt šo problēmu risināšanai, būs no svara. No ar to, kā mēs esam pieraduši šajā valstī risināt problēmas ar tādu procesu, papīriem, birokrātiju, nevar būt atrisināti. Lai šo problēmu risinātu, tev vajag tehnoloģiskas spējas, tev vajag tehnoloģiskas risinājumas, turklāt spēja ļoti ātri adaptēties pie jauniem risinājumiem. Un tad tur būtu jāpārdomā arī veids, kā mēs to darām, krietni pamatīgāk. Plānots, ka jauno regulējumu izveidos līdz šī gada beigām, lai tas būtu spēkā gatavojoties pašvaldību vēlēšanām nākamgad. Līdz ar to jūnijā gaidāmajām Eiroparlamenta vēlēšanām nekādu ierobežojumu, ja neskaita kriminālu atbildību galējākos gadījumos, nebūs. Knap gan arī vēl nesot novērojis, ka kāds kaut ko šādu jau izmantotu. Vienmēr tāda visšokējošākā informācija tiek izplatīta tieši īsi pirms vēlēšanām. Tā kā mēs esam tam gatavi, un tas rīcības scenārijas gadījumā, ja nu tas notiek, tad mēs jau no savas puses jau proaktīvi informēsim sabiedrību, kad iespējams konkrētais materiāls satur mākslīgā intelekta sistēmas, teiksim tā, ģenerētu saturu.